Re! Viss ēters ir te! Pēc gandrīz 3 mēnešu pārtraukuma jaunajiem apstākļiem pielāgojies laikmetīgās mākslas centrs Kim, verot durvis apmeklētājiem ar divām izstādēm, kas tapušas pašizolācijas laikā. Turpinām adaptēties, kaut kādā veidā rast kompromisus, kā arī šī perioda laikā ne tikai mēģinām mentāli sevi pārfokusēt un sakārtot domas, bet arī tīri fiziski. Kims ir iegūst nedaudz jaunu, varbūt veidolu, jaunās grīdas un jaunu apgaismojumu. Kā maza dāvana ir tas fakts, ka Kims būs pieejams apmeklētājiem bez maksas no otrdienas līdz svētdienai. Ienākot Kim telpās, kā pirmo skatītāju ieraudzīs vecu baļķi no zudušām mājām. Mākslinieks Jānis Krauklis izveidojas dzīvo instalāciju par savām bērnības atmiņām. Vecāku lauku mājām Vecpiebalgā, ko var skatīt tiešsaistes video. Izstādes nosaukumam izvēlēts fragments no padomju laikos ukraiņu viestrādnieku atstātā uzraksta virs ārdurvīm. Bordelis nebrauc garām. Mēs jau esam mājās, bet tu vēl viesojies. Ir radīts instalācija divās Kim telpās, kur ir izmantoti dažādi materiāli, piemēram, pelni, kas ir atvesti no Vecpiebalgas kalna prizēna ugunskura vietas. Tad vēl šeit ir apskatāma video. Tiešraide. Viens no tiem mērķiem bija panākt tā, ka tā izstāde tomēr ir arī tāds dzīvojošs organisms, jo šeit neviens no tiem elementiem nav tāds gluži statisks. Otrs izstādes autori ir mākslinieka grupa, kas kopīgi veikusi augu dzīves ezotērisku izpētes projektu pašizolācijas laikā Zoom video sarunās. Visa dzīvības zaļo risina jautājumus par augu apziņu un darbību, skatītājiem piedāvājot izziņas spēli. Uzstādījums šim te visam, kas būtu jāņem vērā, ir tas, ka šis nav pabeigts, teiksim, produkts vai pabeigts kaut kāds nobeigums. Šis te ir vēl joprojām jāuztver kā process. Tas galvenais katalizators ir grāmata Clifforda Saimaka, kas latviski tūkotos kā visa dzīvība zaļo, un arī filma Kirlijāna Liecinieks, kas ir kā tāds pirmais botāniskais trillers par slepkavības izmeklēšanu, izmantojot komunikāciju tādu ezotērisku komunikāciju ar augiem. Izstādes papildinās publiskā programma to starp kino seans Kim mājaslapā. Izstādes būs bez maksas, iepriekš to apskatē nav jāpiesakās, bet jābūt gataviem ievērot noteiktos piesardzības pasākumus. Aneta Lesīte, Gustavs Kukainis, Latvijas televīzija.